Paši vecāki joprojām ir neziņā, vai un kā tiks finansētas vietas privātajos bērnudārzos. Valsts, kas gatavojas pārtraukt atbalstu programmu, ar pašvaldībām joprojām nespēja vienoties. Līdz ar to ir satraukums, ka atbalsts bērniem, kuri rindu dēļ netiek pašvaldību bērnudārzos, varētu ievērojami samazināties. TV3 ziņrīcībā nonākušie pašvaldību aprēķini liecina, ka Rīgā maksimālā atbalsta summa nākamgad varētu būt pat divtik mazāka nekā, piemēram, Stopiņu novadā. Pašvaldības, kā piemēram Rīga, kur ir lielas rindas uz vietu bērnu dārzā līdz vasaras vidum solī pateikt, kas notiks ar atbalstu ģimenēm, kuru atvesas iet privātajos dārziņos. Pēdējos 3 gadus šie bērni varēja pretendēt uz 228 eiro pabalstu mēnesī, ar ko sekt pamata izdevums. Tomēr nākamgad valsts no programmas visticamāk aizies, kas raisa pamatotas bažas. Valsts līdzfinansējuma daļa ir ļoti būtisks atbalsts tieši ģimenēm ar bērniem. Konkrēti manā ģimenē tie ir 80 eiro vienam bērnam un 80 eiro otram bērnam. Vislielākais jautājums ir, kad neviens nesniec skaidru atbildi. Pēdējā tikšanās bija, kad mēs runāsim jūnijā. Šobrīd mums jau ir augusts un nav nekādas skaidrības par to, vai tiks turpināt šī programma vai netiks. 60 ģimenes vēstušās tiesības ar birojā ar lūgumu Jurim Jansonam panākt visiem bērniem vienlīdzīgu pieeju bērnudārziem. Šobrīd top juristu atzinums. Par jautājumu atbildīgā pašvaldība ministrija gan mierina, pat ja valdība no programmas aizies privāto bērnudārzu audzēkņu vecāki atbalstu saņems. Ja šobrīd līdzfinansēja valsts un pašvaldība, tad pārtraucot valsts daļu, vienkārši pašvaldība būs jālīdzfinansē vairāk. Bet no vecāka perspektīvas tā tad mainās avots, bet finansējumam jāpaliek. Likumā rakstīts, ka pašvaldībai vecākiem jāmaksā, ja viņu atvases netiek uzņemts pašvaldību bērnudārzā. Turklāt atbalsts nedrīkst būt mazāks kā vidēji pašas pašvaldības pirmskolas iestādē. Šajā ziņā gan Latvijā valda īsts hauss, jo vidējā summa izrēķināt pirms pāris gadiem bez skaidras metodikas. Tad, kad skaitīt, cik tad veidot šo Rīgas līdzfinansējumu, goda vārds vienkārši iedūra pirkstu debesīs, privāti atnesa izkalkulēt, kad viens bērns izmaksās 150 latus. Nu, tad mēs tā padomājām, lai nebūtu pa maz un nebūtu pa daudz, un rādās šie 93 lati, kurus neviens nevar pamatot, kas tajā ietilps, kas tajā neietilps. Viņi patiešām radās vat tā. Ministrija mierina, ka šobrīd notiek darbs pie jaunas metodikas. TV3 ziņas arī saņēma pirmos aprēķins, kas gan ir tikai provizoriski. Lielākie cietēji varētu būt Rīgā deklarētie privāto bērnudārza audzēkņi, kuriem maksimālais atbalsts būtu 127 eiro mēnesī, jeb par aptuveni 100 eiro mazāk nekā šobrīd. Tikmēr Stopiņu novadā maksimālā palīdzība varētu būt 240 eiro mēnesī, kas ir pat vairāk nekā šobrīd pieejamais atbalsts. Jens Zeglīts, Zintars Rudzītis, TV3 ziņas. Šos ir visā Latvijā gan uz galvenajām šosejām, gan uz mazākas nozīmes ceļiem rit vērienīgi remonta darbi. Tuvākajā laikā vēl vairākās vietās sāksies brauktuvu rekonstrukcija. Kopumā līdz rudenim plānots rekonstruēt aptuveni 1000 km autoceļu. To remontā